Talantīgais džeza mūzikas bundzinieks Arts Orups rīt 31. maija vakarā. Mūzikas namā Daila aicina uz savu bungu solo performansi. Jā, koncerta iecer ir klausītājiem sniegt arī vizuālu ceļojumu, kurā mūziķa izteiksmīgais spēles stils savīsies ar gaismu partitūru. Arts Orups ir sava koncerta mākslinieks un gaismu partitūru veido viņa dombedras Alberto Di Gennaro. Skaņu režiju uzticēt Ivaram Ozolam. Ar bungu solo performances meistaru Arti Orupu tikās muskulaģi Ilze Strenga. Skaties, viņš viss ir šeit. Teorētiski. Šī ir tā vadošā roka. Nu, tu zini, Da Vinci, ja? To Apli. Man jau darbojās viss četras ekstremitātes, vai ne? Džez bundzinieks Arts Orups savā solo bungu performancē būs tik tūl klausītājiem, lai viņiem var ieskatīties acīs un lai enerģija plūstu vienam pie otra. Mūziķim ir svarīga spēle – laba, īsta, patiesa. Arts Orups spēlēs tikai uz klasiskā bungu komplekta. Priekš tajiem es noformulēju tā kā trīs virzienu. Tu vari vienkārši spēlēt vai netniski pareizi, nu tad tradicionāli vai netradicionāli, vai tā ir krāsa. Šajā gadījumā tā bija krāsa, bet es varbūt kaut kas līdzīgs uz talking drum pusi. Tā kā runājošā bunga tāds instruments, kas ir ārpus ritma vienkārši. Es pats ar sevi sarunājos. Programmas iecera veido 10 skaņdarbi, kur katram ir arī nosaukums. Mūzikas ritmos Artis sarunājas ar sevi, velc skaņdarbu savam vectēvam, ļaujas arī Āfrikas ritmiem, iekārsto dejā. Āfrikas momenti ietver un arī ir blues. Sadzirdās melodiskās vibrācijas un tas arī radās vasarā tā pilnīgi eksprontam spēlējot. Es sapratu, ka okay, šīs blues ir veltīts manam vecvectēvam, tāpēc tas ir Blues for Gideon. Tur ir abrezīvās virsmas, tas vairāk saistīts ar to, kas man radās, kad spēlējot par slotiņu. Un slotiņa ir kā rokas pagarinājums. Ja ne, tas es varu arī spēlēt ar rokām. Es dzirdu kaut kādas, teiksim, virskaņas no bungām, kas izraisa man kaut kādas asociācijas. Jo domas arī atnāk dažādas tev spēlējot, vai ne? Un tad tu vari sasaistīt ar kaut kādām atmiņām. Vai arī kaut kādu, tu esi izdomājis kaut kādu stāstu, kas tev tajā brīdī. Un tad tu viņu preferē. Artu Orupu iecer ir jauno programmu izdot vinila formātā un doties arī Eiropas turnējā. Ka tas ir kaut kas īsts, ka tas ir dziļš, ka tas ir, nu, saprāt, tas ir kaut kas no turienes. Viens no atzītākajiem džeza mūziķiem Latvijā spēlēs kopā ar iespaidīgu skaitu latviešu un starptautiski zināmu mūziķu. Viņš ir arī vadošais bundzinieks Latvijas Radio Big Bandā, spēlē grupā Rakstu raksti un ir pasniedzējis Latvijas mūzikas akadēmijas džeza nodaļā. Es dodu visu, ko es zinu. Visu. Par cik valsts izglītība pa brīvu. Viņiem atliek tikai ņemt. Arta Oruba bunga solo performance 31. maijā mūzikas namā Daila. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.